12. jūlijā bija pēdējā pieteikšanās diena pamatstudijām Latvijas Universitātē. Iespēju kļūt par studentu izmantoja arī Oskars Miķelsons, kurš ieradās vien pāris minūtes pirms pieteikšanās termiņa beigām. Plašāk par pieteikšanās rezultātiem un norisi stāsta prorektors Jānis Ikstens un studentu servisa direktors Jānis Saulītis. Es pēdējā brīdī izdomāju, ka vēlos mācīties vispār, sāksim ar to, savu šaubījos. Un, jā, tā nācās skriet pēdējā mirklī. Man interesē rakstīšana, sāksim ar to. Un žurnalistika tāda, intervēt cilvēkus, veidot rakstus. Un kāpēc Latvijas Universitāte? Dzirdētas labas atsauksmes, tās labākās. Laikam jau tādēļ. Daudz mācības. Tas var tāds sagaidīt. Jauni draugi. Mācīšanās process kā tāds. Mēs redzam no uzņemšanas rezultātiem, ka tieši dabas zinātnēs ir vislielākais interesantu pieaugums. Tur faktiski šo pieteikumu skaits ar pirmo prioritāti ir lielāks nekā pagājušajā gadā. Kaut arī absolventu skaits, salīdzinājumā pagājušo gadu vidusskola absolventu skaits ir samazinājies gandrīz par 8%, tad tur ir vairāk nekā 5% pieaugums pret pagājušo gadu, kas, manuprāt, ir ļoti labs rezultāts un kas arī atspoguļo šo pieaugušo interesi par dabas zinātnēm. Tradicionāli populārākās programmas ir datorzinātnes, tiesību zinātne, komunikācijas zinātne, vadības zinības. Faktiski tāda top 10 ietvaros tās programmas pamainās savā starpā. Cik tu vienu gadu augstāk, cik bišķi zemāk, bet turpat viņas viss tās populārākās ir. Kā pēdējo gadu pieredze rāda, maksas vietas praktiski ir gandrīz visās programmās vēl pieejams arī pēc šī pamatprocesa beigām. Izņēmums varbūt ārstniecība vai tiesību zinātnes pilnā laikā, bet lielākajā daļā citu programmu tātad turpināsies pieteikumu pieņemšanu un varēs izmēģināt iekļūt vai iekļūt maksas vietās. Un tas varētu notikt sākot ar 25. jūliju, tātad nākošajā nedēļā pēc reģistrācijas nedēļas beigām. Un atkarībā no tā, kā katra fakultāte būs izlēmusi pieņemts cilvēkus pie sevis, jo šīs procesi jau notiek decentralizēti fakultātēs, tad arī mēs redzēsim konkrētas laiks, konkrētas vietas, un viss kopējais process noslēgsies līdz reģistrācijas nedēļas beigām, bet tātad katram interesantam, kurš vēlās pretendēt un iestāties kādā no šiem programmām, kurās notiek šī papildus uzņemšana, tad ir jāvēršās un jāskatās tieši, kad viņa izvēlētajā fakultātē notiek šī dokumenta pieņemšana. Ieva Hermane, Jānis Balders, Latvijas Universitātes Mediju un mārketinga centrs.